Šodien mums būs saruna ar naturopāti Sanitu Kozļakovsku, un mēs parunāsim par kolagēnu, jo nu, šī ir ļoti, nu, teiksim, tāda modas tendence un tāds, nu, teiksim, tāda nepieciešamības, pat teiktu, kas ir šobrīd aktuālā katrai sievietei 35 plus kā minimums. Un ļoti daudz, protams, ir tirgojušas te piedāvājumus. Mēs redzam sociālajos tīklos ļoti daudz dažādas reklāmas par kolagēnu. Tāds kolagēns, tāda slavenība reklamē šādu kolagēnu, otra slavenība reklamē citu kolagēnu. Un tad jau mēs esam apjukuši un vairs nevaram saprast, ko darīt, jo kolagēni ir ļoti daudz un dažādi. Ir sausie pulverizētie, ir kapsulās, ir šķidrie kolagēni, un tad, kad mums ir jāsāk izvēlēties, mēs vairs nevaram saprast, ko darīt. Nu, lūk, tāpēc es arī esmu paaicinājusi ciemos šodien pie sevis Sanitu, jo es zinu, ka Sanita visai nesen veica pētījumu, ja, kuru, nu, teiksim, kur apkopo informāciju par to, kas šobrīd ir pieejams aptiekās, kas ir pieejams Latvijā, un arī parunāsim par šiem te kolagēnu veidiem un parunāsim par to, kā tad atšķirās un kura, teiksim, kura kolagēna. Un attiecīgi, kura kolagēna iegāde, tātad tiešām būs labs ieguldījums un būs arī, nu, tātad šis te sagaidāmais rezultāts. Tā kā tūliņ pieslēgšu Sanitu. Jo katras sievietes sapnis mums ir skaista āda. Jā, viennozīmīgi skaista āda, āda, kas izskatās jauna, āda, kas izskatās vieta. Un jā, par cik, sveika Sanita, par cik mēs ar Sanitu esam, nu, būtībā tajā vecuma kategorijā, kad ar steigu ir jāsāk, nu, tā kā domāt par kolagēnu lietošanu, piekritīs, vai ne? Jā, tu, jo, noteikti. Man jau drīzumā, nu, tā kā klauvē 40, tev vēl guži nē, bet, nu, es, tā kā es teicu, manuprāt, 35 plus ir tas vecums, kad mēs jau sākam skatīties uz šo te, nu, tā kā kolagēna pusi, jo redzam, ka tomēr pirmās tās novecošanās pazīmes, pirmās krūnciņas parādās, un tad liekas, man vajag kolagēnu, jo ar steigu kaut kas ir jādara. Un, protams, kad mēs zinām to, ka kolagēns tas ir, tā ir olbaltumvielu numur viens organismā, un 75% no mūsu ādas sastāv tieši no kolagēna. Un tāpēc arī ir tik svarīgi, nu, tā kā sekot līdzi šim te kolagēna daudzumam ādā, jo tieši tas, nu, tā kā, kā saka, tas matracītis, jā, tā ādas elastība, būs tieši atkarīga no šīta vidējā ādas slāņa, jeb epidermas, kur, ne, dermas, jā, kurā atrodas tas, nu, teiksim, kolagēna koncentrāts. Un cik es zinu, tad pie 40 gadu vecuma kolagēna zudums ir jau 10-20%. Ja, tāpēc arī ir tas, nu, teiksim, tas pirmais, ko mēs jau redzam uz sejas, un 50 gadu vecumā es vienkārši domāju, kā tas var būt, tas nozīmē, ka 40 līdz 50, tas ir tas vienkārši, kad ir ar steigu, ja, kaut kas jādara, jo 50 gadu vecumā mums jau ir kolagēna zudums diezgan liels, jā, un tie ir aptuveni 50%, jā, es biju šokā. Nu, lūk, tā kā es zinu, ka tu nesen esi veikusi arī tādu nelielu pašpētījumu, ja vienkārši paskatoties, kas tad atrodas aptieku plauktos, kas ir veikalos, jo, tā kā es teicu, dažādas slāvenības reklamē kolagēnu un reklāmas skatos, kad Facebookā, Instagramā, tā kā lec arī, nu, es esmu mērķa auditorija, acīm redzot, es redzu, ja šīs reklāmas. Nu, lūk, tā kā pastāsti varbūt, ko tu esi sapratusi pētot kolagēnu, jo es zinu, kad ir cilvēki dalījušies, es tur pusgadu lietoju un neko nejūtu, ja neko nesaprotu, vai kaut kas ir mainījies vai nav. Vai tā jābūt ir, kad tu lieto kolagēnu un tu tā kā nesaproti, īsti neredzi, nu tā kā vai ir kaut kas mainījies vai nav?
Nu jā, tas, protams, ir atkarīgs arī no vecuma, jo mēs būsim jaunāki, jo tā kolagēna iedarbība būs straujāka. Jo sākotnēji kolagēns nonāk iekšējos orgānos, tā kā uz locītavām arī aiziet, jo tie ir tā kā dzīvībai svarīgāki. Un tikai pēc tam tad jau aiziet uz ādu, uz matiem, uz nagiem. Un, protams, ja mums šis kolagēns jau trūkst, kā tu saki, 50%, un tad iekšējie orgāni būs pirmie, kas to saņems. Un jo lielāks vecums, jo vēlāk mēs to pamanīsim uz ādas. Bet arī ir jāņem vērā, kāda ir vispār zarnu trakta stāvoklis, kāds ir, lai tas kolagēns varētu uzsūkties, kas ir ar kuņģa skābi, jo, ja ir pazemināta kuņģa skābi, tad arī feritīns un kolagēns ir olbaltumviela, tad gan feritīns, gan kolagēns nevarēs uzsūkties nemaz. Tā kā iztrūks šis te olbaltums organismā. Un tas arī ir ļoti svarīgi, jā. Jā, piekrītu, jā, noteikti. Jo vēl tas, ko es esmu pētījusi un sapratusi, ka ļoti svarīgs arī ir šis te kolagēna olbaltumvielas, šis te molekulas izmērs, kādā, nu, teiksim, ir kolagēns, nu, tātad pieejams. Jo šī te kolagēna biopieejamība, viņa ir tieši atkarīga no šīs te molekulu masas. Tātad dažādiem kolagēna veidiem, jā, teiksim, atkarībā no tā, no kā kolagēns ir ražots, jā, tad attiecīgi ir šī te molekulu masa. Un ja uz paciņas nav norādīts, ka kolagēns ir hidrolizēts vai peptīdu formā, tad tas nozīmē, ka šis te kolagēns visticamāk būs ar ļoti lielām molekulām, kas vispār nevar iziet cauri zarnu traktam. Jā. Tā kā Nevar tas, uzsūkties, jā, nevar uzsūkties, bet, nu, protams, es piekrītu arī par zarnu traktu. Jā, viennozīmīgi, ja mums tur ir bardaks, jā, un ja, teiksim, nav attīrīts arī organisms pirms tam, tad šī te kolagēna uzsūkšanās, es uzskatu, ka būs daudz mazākā, nu, teiksim, apmērā, nekā tas būtu pēc tam, kad, nu, teiksim, kad zarnu trakts ir attīrīts un kad šī te uzsūkšanās spēja noteikti ir paaugstinājusies. jā, varbūt svaru. Vēl piebilst, ka ļoti svarīgi arī kādu uzturu mēs lietojam, jo vajadzētu izskaust cukuru, saldumus un bulciņas, ātros ogļhidrātus, jo cukuri vienkārši sagrauj šīs tā kolagēna šķiedras, molekulas, ja? Tā kā sagrauj viņas un organismam tad, nu, labāk būtu ēst kaut kādas olas, piemēram, ja, gaļu. Tas palīdz uzsūkties olbaltumvielām labāk, jo kolagēns ir olbaltumviela. Tā kā tas arī būtu jāņem vērā. Jā, par cukuriem esmu, jā, arī dzirdējusi, ka tas ir ļoti svarīgi. Un īpaši, ja mēs gribam kolagēna lietošanas laikā šo te rezultātu sagaidīt, tad tajā brīdī īpaši jāpiedomā, lai mēs izslēgtu ātros ogļhidrātus, nu, tātad cukuru, saldumus, jā, un tāpat arī cieti saturošos produktus, rīsus, kartupeļus, varbūt paskatīties, mazāk lietot uzturā un jā, tādas lietas. Tā kā tas ir ļoti būtiski un īpaši, ja mēs runājam par celulītu, jo es esmu arī to pati uz sevis pamanījusi, kad ja gribās ar kolagēnā, nu, teiksim, palīdzību samazināt celulītu izpausmes, tad ļoti, ļoti svarīgi ir tieši izvairīties no ātriem ogļhidrātiem. Tā kā tas arī tāds lifehacks īstenībā, jā, kas ir jāņem vērā, jā, viennozīmīgi. Un vēl tas, ko es, nu, teiksim, sapratu pētot arī vairāk par kolagēnu, kad ir svarīgi, kāda tipa kolagēnu mēs izvēlamies, jo ir 28 dažādi kolagēna tipi, kā izrādās, ja? Un visplašāk izplatītie ir pirmie, nu, tā kā 5, un ja mēs vēlamies, nu, teiksim, ja mūsu mērķis ir, nu, tā kā atjaunot locītavas, tad tomēr vairāk būtu jāizvēlās otrā tipa kolagēns, kas ir, nu, teiksim, tieši locītavām paredzēts. Bet ādas atjaunošanai savukārt ir jāskatās, lai sastāvā būtu pirmā, trešā tipa kolagēns. Tā kā tas arī nav, man liekas, ka maz svarīgi, nu, tā kā jāsaprot, kāds ir mans mērķis, ja? Jo tiešām, protams, kad nav jau teikts, ka pirmā, trešā tipa kolagēns, nu, tā kā neatjauno locītavas. Loģiski, kad organisms ir pietiekoši gudrs, lai izmantotu tās, nu, uzturvielas, tos būvmateriālus tur, kur vajag. Bet, nu, pa lielam, tomēr, nu, tam ir jāpievērš uzmanība, kāds ir tas, nu, mērķis varbūt arī tai kolagēnu lietošanai. Es arī paskatītos, kas ir tās izaivielas, no kā ir gatavots, jo tur ir, es arī izpētīju, tur ir piecu veidu, ir lielopa,
cūkas, olu čaumals, vistas un jūras kolagēns. Tādi izplatītākie lielopi un jūras. Ar olu čaumalām, ar vistas kolagēnu jābūt diezgan uzmanīgam, jo tur var būt dažādi smagie metāli, hormoni un antibiotiki, kas tiek. Jā, to arī var nodot. Un tas pats arī lielopam. Varbūt lielops ir barots ar hormoniem, antibiotikas ir dotas, un tas arī ietekmē nu, kolagēnu to tīrību. Un jūras kolagēns ir atzīsts par tīrāko un uzsūdzās 1,5 reizes labāk nekā pārējie. Jā, tam ir tiešām augsta tīrība un mazāk iespējamība nodot kādas slimības tālāk. Tā kā man liekas, tas arī ir diezgan svarīgi. Un vēl es skatījos, svarīgi ir, lai nav pievienots, pieņemsim, maltodekstrīns, kas ir, nu, kas ir tādi saldinātāji lētie. Varbūt eritritols vai stēvija, tie ir tādi draudzīgie saldinātāji salīdzinoši. Bet ja tur ir kaut kādi citi mākslīgie saldinātāji, tad no tiem arī būtu jāizvairās. Un tad vēl, kas ir būtiski, man šiet šie te sausie kolagēni, ja pulvera veidu, un tad ir šie šķidrie. Tur es arī es meklēju informāciju visur, kur, jo daudz kur raksta, kad atšķirība nav, kaut kur raksta, kad atšķirība ir maza. Un tad es atradu, jā, kad patiesībā sausais kolagēns, kas ir pulvera veida, viņš uzsūcās tikai 18%. Un pārējais vienkārši noslogo mūsu izvadu orgānus. Savukārt hidrolizētais, kas ir šķidrais, viņš uzsūcās apmēram 90% un nenoslogo šos tā izvadu orgānus. Tātad organismam ir vieglāk uzsūkt, absorbēt. Un tas, man liekas, tas ir milzīgs pavērsiens. Un man liekas, tad, nu, tas ir vienkārši jānodot tālāk, lai cilvēks saprastu, kā tas viss strādā. Yeah. Un vēl, kas ir par cenām runājot, es ievēroju, ka ir ļoti lēti kolagēni un ir ļoti dārgi kolagēni. Un tā kā tu pat nevari saprast, uz kuru pusi skatīties. Un iedziļinoties tajā visā, es sapratu, ka ir divi veida metodes, kā tiek kolagēns iegūts. Tātad viņš tiek iegūts no ādas, no skrimšļiem. Un kādā veidā viņš tiek iegūts? Viens veids ir, ka tiek iegūts ar ķīmiskiem līdzekļiem. Un šis kolagēna veidošanas, nu tā kā, šī metode ir daudz lētāka, bet tas nozīmē to, ka kolagēnā 10 līdz 20% tajā gala produktā būs ķīmiskās vielas. Tas sanāk tā, ka mēs gribot labu, mēs īstenībā uzņemam šīs ķīmiskās vielas un savukārt ir otra dārgāka metode, un šie kolagēni nevar būt vienkārši lēti, viņi vienkārši ir, tā metode ir daudz dārgāka, tad tie ir tīri un tajos nav nekādi ķīmiskie pieaugumi. Un tad es gribu vērst uzmanību uz to, ka viens no veidiem, kā pārliecināties, ka produkts ir tiešām tīrs, tas ir GMP certifikāts. Ja produktam ir GMP certifikācija, tad šis produkts noteikti ir tīrs, jo GMP apliecina to, ka tiek kontrolēts. Nevis es kā ražotājs kontrolēju savu produktu un saku, ka te viss ir kārtībā un viss ir tīrs, bet pie manis atnāk trešā puse, kas tiešām vairākas reizes vēlreiz pārbauda no izejvielas līdz brīdim, līdz piegādes brīdim, līdz klientam, kad gan izej materiāli, gan ražošanas procesi, gan viss ir kārtībā un viss ir labākajā kārtībā, un to var apskatīt, es paņēmu savu kolagēnu. Piemēram, te var redzēt, kad apakšā ir rakstīts, kad GMP kur ir, ja, kad ir GMP certifikāts. Un tas, man liekas, arī ir, tas ir ļoti vienkārši paskatīties paciņas ar GMP certifikāts. Nu, to ja, man liekas, arī aptiekā ieejot, vai arī, manuprāt, internetu veikalā ir norādīts parasti, ja tu pēc par to, šo GMP certifikāciju, tad arī attiecīgas ir norādes, vai arī, protams, var pajautāt, vai ne? Jā, tieši tā, bet es domāju, ka ražotājs, kuram ir šis certifikāts, viņš būs ļoti lepns un viņš tiešām liks uz iepakojumu šo te apzīmējumu. Man, piemēram, te vēl rakstīts, ka nav ģenētiski modificēts, nesatur soju, ir gluten free. Nu, arī tā, to visu var skatīties uz iepakojumu, tas noteikti parasti ir norādīts. Un daudziem cilvēkiem tas ir diezgan svarīgi. Jā, nu, cik
Cik es esmu dzirdējis, tad Vācijā, piemēram, nu, teiksim, aptiekā vispār nevar nopirkt produktus. Nu, tātad GMP tā ir augstākā kvalitātes certifikācija gan medikamentiem, gan arī uzturu bagātinātājiem. Un Vācijā nevar nopirkt nemaz produktus, kuriem nav šī GMP certifikācija. Un līdz ar to, tad, jā, cik es esmu Latvijā aptiekā arī skatījusies, tad, diemžēl, jā, arī uzturu bagātinātājiem ir diezgan švaki ar GMP certifikāciju. Un jā, tā kā es arī ļoti tam pievēršu uzmanību, tā kā paldies arī, kad tu dalies ar šo, tas ir ļoti, ļoti svarīgi, lai mēs zinātu, ka tiešām ir pārbaudīti, nu, teiksim, labas izaivielas, nav tādu piemaisījumu, ko mēs negribētu iekšķīgi lietot. It sevišķi ar kolagēnu kopā, vai ne? Jā, par šķidro kolagēnu īstenībā ļoti interesanti, jo cik es esmu pamanījis, tad šķidrais kolagēns, tas ir arī vienmēr visdārgākais, nu, teiksim, šis te kolagēns, viņš parasti ir, nu, tātad dozēts, nu, tā kā atsevišķās devās, pudelītēs, un jā, tā cena ir diezgan liela, nu, tā kā liela, varbūt pat kādam liekas, oh, wow, biedējoši, vai liekas, nu, kā, bet re, kur es skatos, kolagēns var nopirkt par 20 eiro, jā, un kolagēnu var nopirkt par 100, tur, nezinu, 50 eiro, un tagad kā, ko man tagad darīt? Nu, tas, ko parasti es, nu, kā es strādāju ar cilvēkiem, kad mēs, nu, runājam arī par attīrīšanos, par uzturu bagātinātājiem, tad es saku tā, kas ir svarīgi? Svarīgi ir aktīvās vielas. Vai ne? Nu, tātad, ko tu par to naudu nopērci, jo īstenībā, lai saprastu, vai tas ir dārgi vai lēti, tas ir tā kā ieiet rimi un skatīties kilogramu cenu, vai ne? Nu, tā kā tikai tad tu vari saprast, vai tas siers ir lēts vai dārgs, jo īstenībā, kamēr tu ir skaists iepakojums, iespējams, pat viņš ir tā kā noslēgts, tu pat neredzi, cik daudz tur ir iekšā, kas tur ir iekšā, un bieži vien atverot, piemēram, nezinu, konfekšu kārbu, tu secini, nu, ka tur iekšā ir dažas konfektes, bet kas te ir milt. Mums ir, nu, ja mēs gribam, lai tā āda atjaunojas, lai mēs esam skaistas, tad ir jāuzņem noteikti tas devas, nu, teiksim, lai tas, nu, būtu šis te efekts, nu, es teiktu tā, jā. Kādas ir tās devas, nu, teiksim, cik lielas ir jāuzņem, nu, lai mēs tiešām redzētu to rezultātu, jo varbūt, nu, mūsu vecumā pēc mēneša, es domāju, ar labu kolagēnu vajadzētu redzēt jau uzlabojumus. Jā, šo jautājumu arī pētīt, cik tad mums vajag uzņemt. Mums sievietēm vajadzētu dienā 20 līdz 30 gramu olbaltumvielas uzņemt, bet ja mēs uzņemam papildus, tad, lai mēs redzētu rezultātu, ir jābūt 10 gramiem šīm te aktīvajām vielām. Principā mēs varam lietot arī vairāk, ja mēs vēlamies, un īpaši tā kā kolagēns ir ļoti noderīgs pirms grūtniecības, grūtniecības laikā un pēc grūtniecības, jo tas ir process, kura laikā mēs zaudējam ļoti daudz savu kolagēnu. Un tas arī ir iemesls, kāpēc atšķirās, kādai sievietei ir strijas, kādai nav, kādai vēders savācās atpakaļ, kādai viņš tur karājās, kādai pēc tam ir orgānu noslīdējumi, kādai viss ir kārtībā, kādam ir urīna nesaturēšana un tā tālāk. Tas viss gluži vienkārši ir saistīts ar šo te kolagēnu, kad trūkst organismā kolagēns, jo kolagēns ir kā mūsu tāds karkas, ja, kā satur visu, un ja šis te karkas, viņš ir tāds nekāds vai nav, tad, protams, ka tur viss paliek ļengans un nekāds. Un jā, un tad ir jābūt tiem 10 gramiem aktīvajām vielām, un es patiesībā, es varbūt varu nosaukt, tas ir mans novērojums, ko es redzēju. Es gāju uz aptieku, es skatījos, es arī internetā bišķiņ paskatījos tos kolagēnus un vienkārši cenas, kā, nu, salīdzināt. Pieņemsim, es ieeju veikalā un tur kolagēns maksā 59 eiro. Tā kā normāls iepakojums, it kā, nu, normāla cena, nav ļoti lēts, nav tā kā 20 eiro, jo mēs zinām, ka var arī pa 20 eiro nopirkt. Bet, nu, tāds vidējs cenas. Bet tad es sāku skatīties, ka tur kolagēns ir 2,5 grami. Tas nozīmē, ka šādu kolagēnu dzerot mums vispār, nu, es domāju, ka pat mēs nesajutīsim atšķirību. Un tad es aprēķināju, kā tu saki, cik tas maksātu kilogramā. Cik tad man mēneša kurs maksātu, lai es saņemtu kaut kādu rezultātu. Un tad es aprēķināju, tie būtu 238 eiro. Un tad bija. Tad to es varbūt izlaidīšu. Jā, te bija viens cits. Maksā 18 eiro 89 centi, bet iekšā ir 0,4 grami kolagēns. Tas pat viens grams nav, pat pusgrams nav. Tas sanāk,
Beigās atkal sareizinot ar šo kilogramu cenu, sanāk, ka mēneša kurs būtu tāpat, ja 283 eiro, pat sanāk dārgāk nekā tas otrs kolagēns, kur es Jā. skatījos. Tā Jā, kā man jā. bija saruna, jā, man bija saruna ar vienu sievieti, kas bija atlidojusi no Amerikas, un mēs tieši par kolagēnu kaut kā sākām runāt. Un viņa man saka, jo es tur pērku pat cik tur tiem 20 pāri dolāriem šo te kolagēnu. Es viņai saku, nu cik tur deva ir iekšā, nu viņa man tā kā atsūta to attēlu, jā, un es viņai saku, bet klausies, tu zini, nu, kad, ja, lai tu uzņemtu to dienas devu, tev vajag, nu, tev, nu, tas maksātu ap 600 eiro, nu, dolāriem, nu, tā kā, nu, mēnesī. Un viņa bija šokā vienkārši par to informāciju, jo, nu, ir skaidrs, ka, nu, mēs ļoti daudz ko nezinām, mēs uzķeramies uz tā vārda kolagēns un vienkārši, nu, ķeram visu, kur ir rakstīts kolagēns. Un beigās īstenībā sanāk, ka tas dārgais variants nemaz nav tik dārgs, jo tur ir, nu, teiksim, ražotājs ir padomājis gan par to kvalitāti, gan par to devu, gan arī, lai būtu šie te papildus komponenti, lai labāk, teiksim, kolagēns iedarbotos. Kā tur C vitamīns, biotīns, B7 vitamīns vai B6, ja, kas nu, pie kolagēna sintēzes ir ļoti svarīgi, nu, tā kā papildu vitamīni. Nu, jā, un tas man arī, nu, tā kā, kad ir jābūt ļoti gudriem, tad, kad mēs pērkam, nu, kaut vai, nezinu, labās baktērijas vai omegu, ja, kad ir jāsaprot, kad, nu, kas tad ir tās aktīvās vielas un cik tad daudz man ir vajadzīgs, lai man būtu šis te rezultāts, jā. Un pēdējais, īstenībā tāds rezultāts arī vienai klientei bija sekojošs, kad īstenībā viņai pat 3 gadu laikā, ne, trīs, tagad, ne, vairāk, 4 gadu laikā viņai ir, nu, tā kā, ja bija dzemdas noslīdējums konstatēts ginekoloģiski, tad tagad viņai aizejot uz, nu, tā kā pārbaudī, tika konstatēts, ka dzemdas noslīdējums vairs nav. Un tas ir 54 gadu vecumā. Tā kā, man liekas, ka tas ir vienkārši fantastisks rezultāts, ka mēs, nu, tā kā, lietojot, jā, labu kolagēnu, varam tiešām saņemt fantastiskus rezultātus un būt, nu, teiksim, būt ilgāk skaistas. Nu, tā kā, man liekas, ka šajā dienā, nu, tas ir brīnišķīgi runāt par skaistumu, par to, kā par sevi parūpēties, nu, tā kā gudri. Tu minēji par grūtniecēm, bet īstenībā es zinu, ka, nu, visenākā kolagēna, nu, teiksim, šī te pieredze un ražošanas pieredze ir tieši Āzijas skola, kas ir Japāna, Koreja. Un, nu, teiksim, tur jau kolagēnu lieto jau vismaz, nu, tā kā vairāk jau kā 20 gadus. Un viņiem tieši populārākie ir tieši šķidrie zivju kolagēni ar šīm, te, nu, tā kā mazo molekulu masu, kas labi uzsūcās, kam ir šī te augstā biopieejamība. Un tur kolagēns tiek dots arī bērniem. Un, nu, ka tas ir, tā ir normāla prakse, jo, nu, mums tā kā liekas, ka, nu, jā, sievietēm, nu, ka tas tikai sievietēm, tas tikai sievietēm, tas tur ādai, ja, skaistumam, tur mirdzumam, tā tālāk. Bet bērniem arī tas īstenībā svarīgi, ceļš, kad ir šis ātrais augšanas periods, tas tāpat kā grūtniecībā, kad strauji iztiepjas āda, ja, lai nebūtu šīs strijas, tad arī bērniem taču augot arī veidojās strijas. Un es zinu, ka man pašai arī augot šīs strijas izveidojās uz gurniem. Nu, teiksim, tajā laikā, protams, nebija tādas zināšanas, bet īstenībā droši kolagēni var dot arī bērniem. Protams, ja mēs esam pārliecināti par to sastāvu, nu, kas ir sastāvā, ja mēs esam droši, ka tur ir nu, tā kā viss ir dabīgas vielas, ja, nu, tā kā viss ir kārtībā. Tā kā droši arī, ja jums ir bērni, kas strauji aug, vai kam sāp locītavas, vai kauli, vai vēl kaut kas, ja, augšanas procesā, tad kolagēns tieši tas, nu, olbaltum vielas būs tieši tas, kas vajadzīgs, lai būtu šis te būvniecības, nu, tā kā materiāls, arī, nu, bērnu straujai augšanai. Tā kā, jā, Jā, tas es arī. saviem bērniem arī dodu starp citu. Man puika vispār nevar sagaidīt. Viņš varētu vairākas dienas dzert. Es saku, nē, nē, pietiks ar vienu. Ja viņš man arī, nu, fiziski aktīvs ir un diezgan ātri aug, viņš, man liekas, grupiņā ir lielākais, garākais. Un tad es viņam dodu, jā, jā, ļoti labi. Tā kā es arī atbalstu to, ka mēs nodrošinām vajadzīgās olbaltumvielas, jo pēc kā manējie, piemēram, gaļu ļoti izvairīgi ēdu, un tad es saprotu, ka viņi nemaz tās olbaltumvielas neuzņem tik daudz, cik vajadzētu. Olas arī viņi neēd tur tik bieži, kā gribētos, ļoti, ļoti reti, un tad tā sanāk tāda oglehidrātu diēta gandrīz, vai, un tad, protams, tās olbaltumvielas kaut kā ir jāuzņem, un tad tādā veidā es, nu, mēģinu kompensēt. Nu, tā. Ko vēl mēs varētu piebilst? Nu, vēl arī
Par to pašu zivju kolagēnu runājot, īstenībā tie, kas ir prēmium ražotāji, noteikti arī norādīs, kāda ir zivju izcelsme. Man īstenībā pēdējais jautājums bija par to, kā var zināt, kādas zivju daļas ir izmantotas, nu, tā kā kolagēnā vai tur, tāpat kā, nu, teiksim, lielops vai nu, teiksim, vista tur āda, tur skrimšļi, vēl kaut kas, jā, vai arī, nu, teiksim, tā tomēr ir tā, nu, zivs gaļa, bet, nu, tas jau bija diezgan specifisks jautājums, jā, bet, jā, ir svarīgi, jo, protams, lielākā daļa arī zivju kolagēnu ražotāji, viņi izmanto, protams, audzētavu zivis, nu, kas ir audzētavās, audzētās mintājas, bet ir svarīgi, nu, tomēr, ja mēs skatāmies uz to prēmium kategoriju un kas, nu, tā kā maksā pietiekoši, nu, teiksim, adekvāti, tad, protams, ražotājs būs arī norādījis šo te zivju izcelsmi un, protams, labāk, ja tās ir sauļā ķertās zivis un, nu, tātad tīros ūdeņos tīros. Un sauļā augšus. Jā, tā kā tas ir ļoti, ļoti svarīgi arī, nu, tā kā pievērstam uzmanību, jo, nu, ja mēs pērkam labu kolagēnu, tad mums ir tiesības arī, protams, zināt par to izcelsmi un zināt, ko mēs liekam savu iekšā, jo tāpat kā par pārtiku, jā, kad, nu, teiksim, mēs paši, nu, tā kā mēs paši sevi varam noindēt, jā, un mēs paši varam tomēr sevi uzturēt ļoti labā, nu, teiksim, fiziskā stāvoklī, vienkārši pievēršot uzmanību tam, ko mēs bāžam mutē. Un tieši, nu, teiksim, tas pats attiecās arī uz uztur bagātinātājiem, uz kolagēnu, uz medikamentiem, nu, visu, ko mēs pērkam, tad mēs jau varam arī to pārbaudīt un iepazīties pirms tam ar to informāciju. Tā kā varbūt aicināsim būt cilvēkus tādiem apzinātiem šajā ziņā, kad, nu, neskatīties tikai uz to pirmo cenu, ko mēs redzam veikala plauktā, ja, bet papētīt tiešām šo te devu, papētīt sastāvu, izcelsmi, vai ir GMP certifikācija un tikai tad, nu, tā kā pieņemt to lēmumu, kad, nu, jā, šis ir tas, kas man ir vajadzīgs. Jā, tas būtu ļoti liels solis, ja cilvēki sāktu to tiešām darīt un pētīt. Jo, kā jau es esmu ievērojusi, citreiz atliek kādam Instagramā influencerim pastāstīt, nu, par kādu produktu un visi pērk, bet īsti neiedziļinās, kas ir sastāvā vispār. Un jā, tas ir ļoti svarīgi, jo mēs tikai katrs paši esam atbildīgi par sevi, par savu veselību un, jā, un arī par pietiekamu olbaltumvielu daudzumu organismā. Kāda tev varbūt pašai pieredze ar kolagēnu ir, tur rādīja, ka tu lieto kolagēnu, kāds ir tavs tāds atgrieziniskā saitē, ir vērts lietot, nav, ko tu sajuti, kas tev ir mainījies, kopš tu lieto kolagēnu? Es atceros pirmo reizi, kad es lietoju, tad es pati neizjūtu, ja godīgi, es neizjūtu, vienkārši es biju uztaisījis bildes un es biju nofotografējis seju, tā kā pirms un pēc. Un es mēnesi lietoju kolagēnu un es ievēroju to, ka man ļoti šitie plakstiņi tā kā pacēlās uz augšu. Jo man vispār tendence, ka tie plakstiņi tā kā slīd uz leju. Un es salīdzināju vienkārši pirms un pēc un izskatījās tā kā es būtu kaut kādu plastisku operāciju uztaisīt. Man tie plakstiņi nu, tā pacēlās uz augšu. Protams, vairs es neesmu taisījusi bildes un salīdzinājusi. Un es nevaru pateikt, ja, ka man tur grumbas samazinās vai vēl kaut kas. Bet ko es ļoti ievēroju, kad man āda ir ļoti tāda patīkama, tad, kad es lieku kaut kādus krēmus, man ir tāda sajūta, ka man tā āda pilnīgi tā kā slīd. Es nemāku to izstāstīt. Zini, tā kā, kad ir taukaina āda un tu liec ūdeni virsū, viņš tā kā tāds, nu, slīd prom. Un man ir tāda sajūta ar krēmu, es kad lieku, man liekas, ka viņš tā kā slīd prom. Bet tas ir tikai va tajā mirklī, to es sajūtu, kad es lieku kaut ko sejas, vai, piemēram, tonālo, tu liec un tu jūti, kā viņš pilnīgi slīd. Un jā, un tas, kad, protams, papēži kājām nav vispār sausi. Agrāk es, man, nu, bija diezgan sausi tādu, to es pamanīju, kad jā, ka tas ir mainījies un... Nu, pārējo tā kā es neizjūtu, bet man liekas, ka tās ir ļoti lielas tādas izmaiņas. Jo tā pirmā bilde, kas man pašai bija tāds wow, nopietni, tas man bija tāds pārliecinājums uzreiz, ka to kolagēnu, nu, vajag lietot.
Jā, un labāk sākt saulēcīgi, vai ne, kad tu varbūt tās izmaiņas neredzi, tad, nu, teiksim, to es droši, ka tu jau to rezervīti tā kā uzturi, jo, nu, principā lietojot, nu, labā davā 10 gramu dienā kolagēnu, viņš jau arī stimulē šo te paša kolagēna ražošanos, kas mums, nu, tā tad ir šis te dabīgā, nu, kolagēna ražošanās mūsu organismā notiek, un, nu, tā tad lietojot papildus kolagēnu, mēs arī stimulējam. Ja šī dabīgā kolagēna aktivizēšanās, tas īstenībā nozīmē to, ka uztaisot, piemēram, kolagēna kursu uz 30 vai 60 dienām, pēc tam jau ir aktivizējusies mūsu dabīgā, nu, teiksim, kolagēna izstrāde, un tad kādu laiku var nelietot, ja? Un tad attiecīgi atkal, kad mēs tā kā sajūtam, jo tas, ko es sajūtu, man ir, nu, tā kā uzreiz ādai parādās tāds mirdzums, tā kā pat tonis mainās, jo, kad es esmu taisījis arī fotogrāfijas, un es to arī uz, nu, tagad jau es redzu uz aci, ka tikko es sāku lietot kolagēnu, tā man uzreiz mainās ādai tonis. Un tas arī ir ļoti tāds interesants process. Mainās tonis, samazinās tumšie loki zem acīm. Un pirmais, kur mēs varam vērot kolagēna to rezultātu, tās ir šīs te sīkās grumbiņas ap acīm. Es parasti iesaku klientiem nofotografēt tā kā pašu aci, nu, tā kā, lai skaidri redzams tieši tās krūciņas tieši acu zonā, jo tas būs tas pirmais. Vai arī šeit ap muti, tās rieviņas, nu, tā kā tur būs pirmie rezultāti, jo īstenībā tad, kad mēs uz savu seju skatāmies tā kā spogulī, katru dienu, ja, liekot to pašu krēmu, mēs neredzam tās pārmaiņas, bet tad, kad mums ir uztaisītas šīs te fotogrāfijas, tā ir vienmēr laba doma, jo, nu, tu nebūtu droši vien pamanījis savu plakstiņu, ja, ja tu nebūtu uztaisījis šo te fotogrāfiju pirms tam. Tā kā tas ir ļoti svarīgi. Mums īstenībā ir arī viens jautājums ienācies no Elsa. Elsa for Life, kā ir, ja vienā kapsulā ir pirmā, otrā un trešā tipa kolagēns? Man, viņai neesot pieredze ar kolagēnu lietošanu. Jā. Ko tu atbildētu uz šo jautājumu par pirmā, otrā, trešā tipa kolagēnu? Vienā kapsulā. Es domāju, ka droši var likt kopā. Nu, tas ir normāli. Jā, ja ir vienā kapsulā, kāpēc gan ne? Protams, var lietot tādu. Bet, nu, skatāmies devu, ja, Jā. vienkārši, nu, tas ir labi, tātad šis te kolagēns iedarbosies gan uz ādu, gan uz saitēm, cīpslām, kauliem, otrais tips uz skrimšļiem un acis stikla veida ķermenis atjaunosies, un trešais tips uz ādu, asinsvadu sieniņām, plaušām, aknām un liesas audiem. Ja? Tā kā tas, ka viņi ir samiksēti, tas ir ok. Vienkārši atkal skatāmies to devu. Ja? Skatāmies devu, skatāmies, vai ir hidrolizēts, tātad vai ir maz molekulārs. Un pievēršam, nu, teiksim, labākajā gadījumā viņš būtu šķidrs un būtu, nu, teiksim, no zivju izcelsmes. Nu, tādas rekomendācijas. Jautājums par matiem. Un kas ir ar matiem? Arī sāk augt labāk. Nu, jā, īstenībā tas arī bija, kad es atceros, ka es dzēru kolagēnu, man tad tādas antenas vienkārši stāvēja gaisā, ka man sāka tie mati augt. Nu, Man viss ļoti. man pieredze bija ar matiem tāda, kad pēc Covid pārslimošanas pirmo reizi, es neatceros, tas bija 22. vai kurš gads, uz 1. gada rudens, un tad jā, ļoti strauji sākās matu izkrišana pēc kaut kādām 3-4 nedēļām, un es atceros, kad es paņēmu kolagēnu, un būtībā pēc 5-7 dienām es konstatēju, ka matu izkrišana ir vienkārši pārstājusi, nu, tā kā pārstājuši krist mati. Un jā, lietojot kolagēnu ļoti nu, tā kā aktīvi, jā, nu, teiksim, man vismaz ļoti sāk augt mati straujāk, bet, nu, diemžēl, tā kā sliktā puse no tā visa ir tā, ka sāk augt arī tie mati, kurus tu negribi, lai viņi augtu. Pa sirmajiem, ja? Nu, nē, nu, teiksim, es tur apmatojos, tur padusēs, vai tur vēl kaut kur citur, tā kā, nu, biežāk ir jāiet uz lāzeru. Jo tas, nu, protams, mati ir mati, jā. Mums jāsaprot, ka mati aug visur, jā, un var pastiprināties, nu, tā kā var palikt šie matiņi, piemēram, uz sejas varbūt kaut kāds tur matiņš tur parādīties, tur vai tāds biezāks un tumšāks, jā, bet, nu, tas ir kā tas, ko mēs gribējām, vai ne? Man īstenībā arī ir vairākas klientes, kuras sākot lietot kolagēnu, sajūt to, ka pārstāja krist mati ārā. Jo citreiz tas ir vienkārši saistīts ar to, ka nav pietiekami daudz olbaltumvielu organismā.
Un tad šādā veidā mēs nodrošinām, tā kā piepildām šo deficītu, un mati pārstāja krist ārā. Tā kā jā. Jā, nu labāk un vēl arī mata galvenā sastāvdaļa, tā kā, jā, tas vienmēr, teiksim, tiek rekomendēts arī palielināt obaltu vielu Mēs uzturu. arī tā nelikām uzsvaru uz to, ka locītavu veselībai kolagēns arī ļoti svarīgs. Es īstenībā nevaru pateikt, ar ko tas ir saistīts, jo par cik es gāju gan attīrīšanās, gan kolagēns un attīrīšanās un kolagēns, bet es pamanīju, jā, kad man agrāk sāpēja locītavs, man sāpēja tieši mugura, tā kā krusta daļa sanāk, es nevarēju ilgi stāvēt vai ilgi sēdēt, tad tagad man ar to vispār nav problēmas. Bet, nu, jā, es saku, man tāda kompleksa pieeja gan attīrīšanās, gan hialuronskābe, gan kolagēns, un tad tas viss kopā man ir nostrādājis vienkārši fantastiski. Jā, man arī vairāk ir pieredze uz locītavām tieši par hialuronskābi, nu, kas ir iekšīgi lietojamā hialuronskābe, tieši saistībā ar ceļu sāpēm un arī muguras skriemeļu tādu diskomfortu lāpstiņu rajonā. To es tā kā arī nu, pēc attīrīšanās lietojot dzeramo hialuronskābi arī ļoti labi tas viss tā kā atrisinājās. Bet, nu, tas, protams, ļoti individuāli un, protams, kad arī kolagēns, jo arī man ir klienti, kam no kolagēna pārstāja ceļu sāpēt un tas ir pat bijis pirmā, trešā tipa kolagēns, tā kā kā jau mēs nu, runājam, organisms ļoti gudrs, jā, un izmanto šīs te uzturvielas tur, kur tas ir visvairāk vajadzīgs, jo āda, nu jā, āda mums barojās pēc atlikuma principa, jā, tad, kad ir paēduši visi iekšēji orgāni, kad ir, piemēram, atjaunotas asinsvadu sieniņas, tāpēc, kad sirds asinsrites sistēma mums ir svarīgāka nekā āda, nu, pēc organisma, teiksim, funkcijām. Tāpēc mums ir jārēķinās, kad īstenībā pirmā reize, ka mēs dzeram varbūt to kolagēnu mēnesī, ja, un pat, ja mēs dzeram labu kolagēnu un dārgu, tad arī varbūt tā, ka varbūt jūs neredzat uzreiz tās izmaiņas, un iespējams, ka tieši tajā brīdī organisms tiek atjaunots no iekšpuses, ja. Šīs te saites, kas tur orgānus, lai nebūtu noslīdējumi, asinsvadu sieniņas, acs, stiklveida, vēnas, ķermenis, jā, jā, vēnas, nu vispārējais, tā kā priecājamies, jā, pateicamies par to, ka mūsu organisms mūs spēja tā kā atjaunot, tad, kad mēs iedodam pareizās uzturvielas, tā kā. Nu, es ceru, ka mēs bijām noderīgas, diezgan daudz meitenes skatījās, jā, un paldies arī par jūsu jautājumiem, un es ceru, jā, saglabāsim šo laiviņu, un, protams, ja kādam ir kāds specifisks jautājums, vai gribas tur pajautāt, nu, vai šis kolagēns būtu labs, jā, tad droši varat atsūtīt arī fotogrāfiju man vai Sanitai, nu, teiksim, uz tiešo saraksti, Un tad arī no, varam nokomentēt un padalīties, teiksim, ar savām, varbūt, rekomendācijām un novērtējumu, ja, vai tas būtu ok. Jā, tā kā. Paldies tev, ka uzaicināji manu sarunu, un es tiešām ceru, ka tas bija noderīgi. Paldies! Jā, man liekas, ka bija ļoti vērtīgi. Tavs veikalu pētījums, jā, manuprāt, bija ļoti vērtīgs, un tas liek atkal padomāt par to, kā mēs iepērkamies, jā, kā mēs iepērkamies un kā mēs pieņemam lēmumu par teiksim, kaut kādām lietām, ka tomēr, nu, jābūt ir gudram un jāzina, kas ir jāizvērtē. Tā kā paldies tev, ka tu padalījies par to. Nu, un novēlēs. Noteikti skaista diena mūsu daļajām dāmām un sievietēm šajā dienā, lai jūs lutina, jā, lai jūs lutina, lai šodien ir, nu, tiešām brīnišķīga diena un īstenībā, lai katra diena ir brīnišķīga, lai nav tā, ka mūs lutina tikai sieviešu dienā, bet mēs arī, nu, tā kā varam parūpējamies par sevi un mīlam sevi, protams, katru dienu un arī citi tad mūs mīlēs un dāvinās dāvanas arī ikdienā. Tik skaists novēlējums. Paldies. Labi. Visiem sūtam. Jā, tā. Čau, čau visiem.